Desmit reizes spēcīgāks par heroīnu. Narkologi brīdina, ka pēdējā laikā vairāk pārdozēšanas un pat nāves gadījumi saistīti ar jaunajām sintētiskajām narkotikām, kam viens no izplatīšanas un lietošanas veidiem ir elektronisko cigarešu šķidrumi. Šīs cigaretes ir īpaši iecienītas jauniešu vidū, tāpēc ārsti ceļ trauksmi. Savukārt izplatīšanas ceļi ir gandrīz neredzami, jo vielu pasūtīšana un piegāde ir bez kontakta. Plašāk kā es Kīncas sižetā. Zuh. Kinoloģis Ilzes Fogeles suns Tūka demonstrē, kā tiek meklētas narkotiskās vielas. Jā, tagad dienas tas suns, ka viņš sastingst šādi te un no purniņu parāda, kurā vietā viņš ir atradis. Pēdējā laikā arī Latvijā fiksēti gadījumi, kad aizliegtās vielas tiek slēptas elektroniskajās cigaretēs vai to šķīdrumos. Līdz šim narkotikas atrastas kratīšana laikā krimināla procesu ietvaros. Ja mēs runājam par tām jaunajām vielām, kas ir ievietotas saltos, ikdienā nu, mēs to tā neredzam. Pagājušajā gadā ir fiksēti pāris gadījumi, bet tie bija ārpus mācības iestādēm. Melnais internets ir diezgan izplatīts, jaunieši tur diezgan daudz iegādājās. Ar dienestu suņiem mēs to izkontrolēt nevaram, ar to jāstrādā kibernoziegumu pārvaldei. Savukārt narkologi jau cīnās ar sekām, jo bieži vien analīzes uzrāda kārtīgu vielu kokteili, nevis marihuānu, kā apgalvo atvestie jaunieši. Ja mēs runājam par smēķējamiem šķidrumiem un par vienreizējām tiem saucamiem saltiem, kas ir ļoti populārs tagad jauniešu vidū, faktiski jaunieši iziet uz ārkārtīgi lielu risku, jo viņi faktiski nezin, kas ir to sastāvā. Un patreiz mums ir arī tāda brīdinājums arī no Eiropas narkotika monitoringa centra, kad ir daudz tādu saindēšanās gadījumu, kur šiem te saucamiem saltiem vai elektroniskām cigaretēm tiek pievienot, piemēram, amfetamīni, tiek pievienotas sintētiskas dažādas vielas, tai skaitā arī tie saucamie nitazēnu grupa, kas ir jaunie sintētiskie opioīdi, kas ir ārkārtīgi bīstama. Pasaules pieredze rāda, ka šīs neizskaidrojamās nāves izraisa smagi plaušu bojājumi, jo ķīmiskie savienojumi bojā gan plaušas, gan asinsvadus. Cik mēs arī no jauniešiem esam saņēmuši informāciju, ka viņi var brīvi iegādāties, brīvi var pasūtīt. Arī šodien narkotikas daudz savādāk var pasūtīt un brīvi var pasūtīt bez kontakta vispār, jo tos var dažādos sūtījumos ar dažādās vietās noliekot. Tā kā policija, protams, ir ārkārtīgi grūti šos ceļus izsekot, jo ir gan nāves gadījumi, gan pārdozēšanas gadījumi saistībā ar to, kad narkotiku lietotāji nopērk vielas, kas nezin, kas ir tajā sastāvā, tajā pulverīšu sastāvā vai tajā šķidruma sastāvā. Tāpēc narkologi iestājas par elektronisko cigarešu aizliekšanu. Arī policijas pieredze rāda, ka tieši šīs cigaretes suņi pie skolēniem atrodas biežāk. Skolās visbiežāk mēs atrodam marihuānu. Tiek arī pieaicināti suņi, kas meklē izstrādājumus, kur ir nikotīns. Tas ir cigaretes, salti, veipi. Snusi. Tos, protams, jā. Tos mēs skolā atrodam diezgan daudz. Pieprasījumi no skolām ierasties ar suņiem, kuru spēj savos tabaks izstrādājumus un narkotiskās vielas ienāk katru dienu. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.